Atkal nesenāk. Un kas par lietu? Un tā mēs domājam, kaut kas ar mums nav kārtībā. Bet izrādās, ka mēs nezinām vienādojumu. Un šķiet, ka mūsu vienādojumā esam tikai mēs ar savu sapratni par to, kas mēs esam, vārds, uzvārds, tautība, izglītība un tam līdzīgi. Un pilnībā nedomājam par to, ka tas viss, ko mēs domājam, redzam, runājam, tam līdzīgi, ir tikai daļa no mums, daļa no vienādojuma. Un ka vienādojuma pašā pamatā ir kas? Viss ķermenis, kas nepārtraukti darbojas, tikai tāpēc, lai mēs to visu varētu pēc tam izbaudīt. Visas lietas, kuras ar mūsu smadzenēm, tiek darbinātas ar to smadzeņu daļu, kur mēs klāt netiekam. Ļoti labi, ka netiekam klāt. Jo, ja mēs tik klāt, mēs notiek kaut ko tur izjaukt. Un tāpēc vienādojums, lai būtu saprasts pilnībā, ir jāsaprot, ka nav tikai es ar savu apziņu, bet ir viss pārējais. Un tik bieži mēs neņemam vērā, ka vai, kāpēc man tas notika? Kāpēc es to izdarīju? Kā tad tā gadījās? Tāpēc, ka mēs domājam tikai par šo vienu vienādojumu daļu. Otra vienādojuma daļā mūsu ķermenī notiek tik daudzas visādas interesantas lietas, kuras mēs tiešā veidā nekontrolējam. Un tās tur notiek, un tās ir šī vienādojuma daļa. Un ja mēs to beidzot skaidri saprotam, tad mums ir daudz vieglāk paskatīties uz notikumiem, uz izvēlēm, ne tikai uz pašiem sevi, bet arī uz citiem cilvēkiem. Un kāpēc viņiem tā gadījās? Kāpēc tas tur tā notika? Un iespējams, mēs arī sapratīsim, ka vai, bet tas cilvēks vienmēr rīkojās šādu, un viss bija kārtībā. Kas tam cilvēkam notika? Neskatāmies tikai uz šo šauro vienu daļu no vienādojuma. Paskatāmies uz vienādojumu kopumā. Tad, ja mēs tā novienkāršojam, cilvēka apzinātā daļa, ar to, ko mēs arī sabiedrībā sev uzturam, ko es jau nosaucu veselu strīpu par lietām. Un šī te pamatlieta, ķermenis un ķermenī notiekošās lietas, kuras nepārtraukti, ir šī vienādojuma sastāvdaļa. Tā kā lūdzu, būsim godīgi paši pret sevi un neradīsim šos te nepamatotos priekšstats, ka vienādojums ir tikai es, mana apziņa, un tāpēc viss ir tikai un vienīgi no manas atkarīgs. Nē, vienādojumā ir ļoti liela daļa, kas ir atkarīga no mūsu ķermeņa, no mūsu zemapziņas un no tām sastāvdaļām, kuras mēs tiešā veidā ikdienā nepārvaldam. Tā kā lūk, dzīvosim laimīgi!